dzīve notiek tavā labā, nevis pret tevi, jeb dzīve notiek priekš tevis, nevis ar tevi. Dziļāk nozīme varētu būt, kad tu saki, dzīve ar mani tā izdarīja, tur ir tā sajūta, ka tu esi upuris, kā pasaule kaut ko tev nodara. Bet, kad tu saki, dzīve to dara manā labā, tu ieej pavisam citā enerģijā. Tas nozīmē, ka katrs notikums mums kaut ko māca. Katrs sāpīgs brīdis kaut ko atver. Katrs zaudējums kaut ko attīra. Katra vilšanās kaut ko parāda par tevi pašu. Tas nenozīmē, ka viss ir viegli. Tas nozīmē, ka viss ir ar jēgu. Mūs bremzē mūsu pašu uzticība tam, ko uzskatām par to taisnību vienīgo. Ļoti spilgts piemērs ir filma, kurā burvis, kurš neticēja sev, gribēja uzlikt ķiveri. Un tik ilgi, kamēr viņš sev nenoticēja un tiešām tā kā sacēlās pret to runātāju viņam pretī, kas beigās izrādījās viņš pats, tik ilgi viņš to ķiveri nevarēja vilkt un izglābt pārējos. Kad sieviete pārstāja jautāt, kāpēc tas notiek ar mani, un sāk jautāt, ko mana dzīve man mēģina parādīt, tur sāks cita apziņa. Tur sāks tas patiesais spēks, kas tevī slēpjas.